Lai arī iepriekšējā valdība stingri atbalstīja lēmumu Latvijai būvēt savu sašķidrinātās dabasgāzes terminālu Skultē, drīzumā valdībai atkal būs jālemj, vai sniegt kādas garantijas termināļu investoram. Iespējamos riskus pašlaik vērtē Klimata un enerģētikas ministrija. Vai Latvijai ir vajadzīgs savs sašķidrinātās gāzes termināls, un vai tas neradīs papildu saistības un arī finanšu zaudējumus valstī? Par risinājumiem, kā efektīvāk nodrošināt gāzes apgādi Latvijā šorīt, mēs iztaujāsim Klimata un enerģētikas ministru Raimundu Čuderu. Labrīt! Labrīt! Par LNG terminālu arī sāksim. Cik daudz pašlaik ministrija tad ir izvērtējusi un kad uz lēmumu valdībā būs gatavs finanšu un varbūt arī kādu citu risku aprēķins? Cik tālu jūs esat tikuši šajā vērtīšanā? Nākamā nedēļa, 21. februārī, valdībai jāskata mūsu informatīvais ziņojums un jāpieņem lēmums attiecībā uz turpmāko darbību saistībā ar privātā investora janvāri iesniegto priekšlikumu par kopdarbību terminālu izbūvē Skultē. Jūs nelūlo ilūzijas, ka jūs izstāstīsiet mums šobrīd to, ko jūs nākamnedēļ stāstīsiet valdībā. Nu, tādās detaļās droši vien, ka ne, bet kas ir tie secinājumi galvenie, kas iezīmējas? Acīmredzami tie ir šie riski vai slēpti, vai tur vēl ir pētniecība līdz nākamajai nedēļai jums jāveic kaut kādu priekšu? Sākotnēji valdībai jau iepriekšējā gadā, iepriekšējai valdībai pieņemot lēmumu par Skultes terminālu izbūvi, viens no priekšnosacījiem bija saistīts ar to, ka terminālim jābūt ekonomiskam pamatotam un tam nav jābūt saistītam ar kādām īpašām valstī sniegtām garantijām. Tas arī iepriekš bijis valdības viedoklis. Šobrīd priekšlikumā ir virkne lūgtu garantiju, kur valdībai būtu jāizskata. Tā ietekme uz turpmāko, taiskaitā ietekme teorētisko uz valsts budžetu, arī ir šī mūsu analīzes pamatā, kuru mēs prezentēsim valdībai, lai pieņemtu lēmumu. Runa šajā gadījumā ir par finansējumu, kas zināmā mērā nodrošina investoru, kurš ir nodomājis pārkraut noteiktu apjomu sašķidrinātā dabasgāzi. Un runa ir par to, ka valdībai būtu jāgarantē, ka šis sašķidrinātās dabasgāzes apjoms, ko investors ir nodomājis pārkraut, būtu arī tajā līmenī, kāds ir nodomāts. Bet to var garantēt tikai tad, ja ir pieprasījums. Ja vietējā tirgu pieprasījums jau ir piesātināts, ko es saprotu, gan Inko, gan Klaipēda var tehniski nodrošināt šobrīd, tas nozīmē, kādi vispār ir tie ceļi izcināmie. Tātad, ja mēs skatāmies godīgi, ja mēs paskatāmies gadu atpakaļ to situāciju, kādā bija Latvija kopumā valdība, tad mēs tajā brīdī vispār nezinājām, kā veikt gāzes piegādes. Un lielā mērā, un te es gribu tiešām pateikties Lietuvas kolēģiem, kopdarbība Klaipēdas termināla noslodzē, proti nodrošinot zināmu apjomu gāzes piegādes caur Klaipēdu, ko Lietuvas kolēģi nodrošināja, bija ļoti būtiska, lai mēs sāktu justos kaut cik droši. Šobrīd tik tiešām situācija Baltijas gāzes tirgu ir strauji mainījusies, ņemot vērā piegājušu ceļu diversifikāciju. Ņemot vērā to, ka bez dienvidu ceļa, kas nāk no Klaipēdas, mums ir arī ziemeļu ceļš, kas ir Inkū termināls Somijā, kurš ir sācis darbu janvārī. Pirmie pārkraušanas apjomi jau tiek pasūtīti Inkū. Gāzes tirgu darbojas daudz uzņēmēju šajā gadījumā un šos terminaļus izmanto, lai nodrošinātu ar sašķidrināto gāzi šajā gadījumā kopējo Baltijas tirgu. Situācija ir mainījusies. Tanīpat laikā šāda termināļa esamība Latvijā, proti tiešā tūmā Inčukalna gāzes krātuvei, no drošības aspekta ir ļoti vēlama. Mēs šeit runājam par situāciju, ka elektroenerģijas ražošanas pamatslodes Latvijā ir balstītas uz gāzes koģenerāciju TEC 2, un tas, protams, ir drošības jautājums saistībā ar to, ka šīs piegādes ir nepārtrauktas un drošas vienmēr. Tajā ziņā šāda termināla esamība, trešā termināla esamība Baltijas reģionā, protams, ir ļoti būtisks drošības faktors. Energo nozares uzņēmumu pārstāvji vadība ir izteikušies, ka publiskajā telpā ir tas izskanējis, ka šāds termināls atmaksātos tikai tad, ja gāzi ieimportētu un pēc tam eksportētu tālāk. Nu, respektīvi, mēs nevarētu paši patērēt visu to apjomu, un tas būtu liekas finansiāls sloks mums kā valstī. Vai tā ir taisnība? Es jums varu piekrist, jo mēs šobrīd runājam par gāzes apjomiem, kas ir mūsu iekšējais patēriņš Latvijā, un tas no 12 teravatstundām šajā sezonā ir kritis aptuveni līdz 9. Tas, protams, ir saistīts ar šīm bezprecedenta cenām un taupības pasākumiem, ko mēs visi veicam, bet mēs runājam par gāzes patēriņu kopumā valstī,
Latvijā apmēram 10 teravatstundas, tik tiešām šī termināla atmaksāšanās iespēja ir saistīta ar apjomu, ko termināls pārkrauj. Un tas nozīmē, ka tas nevar kalpot tikai un vienīgi Latvijas vajadzībām. Tas nozīmē, ka tas lielā mērā ir arī eksporta iespēja uz citām Baltijas, un ne tikai Baltijas, tā skaitā Polijas vietām, ņemot vērā šo mūsu gāzes tirgus pārvades tīklu kopējo. Premjers Krišjāns Kariņš šeit pie mums intervijā izteica arī tādu versiju, ka iespējams varētu tikt apspriest, ka šo terminālu būvē valsts pati. Tas nozīmē, valsts pati iegulda līdzekļus, milzīgus līdzekļus. Noteikti ir ļoti daudz miljonu, visticamāk, šī termināļa izbūvē. Vai tiešām Latvijas valsts, Latvijas budžets var to atļauties? Mēs vienmēr domājam par termināli drošības kategorijā un tajās kategorijās, kas saistīts ar mūsu turpmāko enerģētisko neatkarību un pašpietiekamību. Nu, šeit man ir jāpiekrīt, ka mēs zināmā mērā to varam salīdzināt ar pretgaisa aizsardzības sistēmas iekārtu, kurā mēs investējam, bet kura, un dod Dievs, nekad nešaus. Termināls šajā gadījumā tik tiešām ir daļa no mūsu enerģētiskās drošības. Tas pastiprina to un ļautu mums justies droši attiecībā uz šo te svarīgo, vēl aizvien svarīgo sašķinātās dabas gāzes komponenti, kuriem nepieciešama elektroenerģijas ražošana. Bet vai zaļās enerģijas savulaik ražošana un attiecīgi atjaunīgo resursu plašāk izmantošana, kas arī vēstu pretim mūsu neatkarībai, vismaz zināmu daļu iepretim fosilajiem resursiem, beigās nav tā kā rezultējās bēdīgi slavenajā OIK un te nu bija tad mūsu pretgaisa aizsardzības sistēma, jā. Nu, šobrīd, ja mēs runājam par atjaunīgiem resursiem, ko jūs minējāt, tad šeit ir milzīga investoru interese, ņemot vērā, protams, to, ka šie projekti, kas saistīti ar vēja parku izbūvi, ir ekonomiski pamatoti. Mēs šobrīd runājam par būtisku transformāciju tieši elektroenerģijas jaudu gadījumā, un mēs faktiski runājam par būtisku pieaugumu tieši, kas saistīts ar saules un vēja enerģijas izmantošanu. Tanī pat laikā vēl aizvien ir vecais labais enerģētiķu jautājums, kur ir mūsu pamatslodze. Un pamatslodze tiek nodrošināta elektroapgādē vēl aizvien. Tās alternatīvas ir diezgan ierobežotas. Tā ir fosīlā gāze, tā ir atomelektrostacija, vai, piemēram, kā šobrīd Igaunijā lielā mērā šī pamatslodze tiek nodrošināta vēl ar degslānekļa vecā tīpa iekārta. Degslānekļa mums nav, jā. Tiešām gāze ir svarīga. Vēl pavisam īsi ir aprēķina, cik tad tā termināļa būvniecība izmaksāta, ja gadījumā to darīt no valsts līdzekļiem? Mēs šobrīd varam lēst tos aprēķinus, kas tika iesniegti pagājušā gadā no potenciālā investora puses, kura, ņemot vērā to, ka ir laiks pagājis, protams, vajadzētu koriģēt, bet mēs runājam šobrīd par 120 miljoniem, ko iepriekšējā gadā investors minēja kā iespējamos ieguldījums terminālī. Nu, ko tad nākam nedēļa informatīvais ziņojums, un tad jau arī lielāka skaidrība. Nākamo gadu iespējams mums nedaudz jāuzjautā par to, vai gāzes piegādes tiek jau šobrīd līgumi, iepirkumi, viss gatavots, plānots, jo pagājušā gadā mēs piedzīvojam burtiski amerikāņu kalniņus. Ir mums pustukša, puspilna tā Inču kalna krātuve, kur ņemsim, neņemsim, ņemot vairāk, ka ziema beigsies un tūlīt būs klāt nākamā ziema, es atļaušos teikt. Vai mums jau ir iestrādāt? Ir labā un sliktā ziņa. Labā ziņa ir tāda, ka gāzes tirgus ir dzīvs. Gāzes piegādes, tai skaitā izmantojot sašķinātās gāzes terminālus notiek, tajā darbojas daudz uzņēmēju, un faktiski mēs šobrīd, ja mēs sākām sezonu Inču kalnā aptuveni ar 12 teravatstundām, tas šobrīd ir mazliet zem 10 teravatstundām. Protams, tas ir pateicoties ļoti mīkstai ziemai. Un tieši šobrīd arī ir periods, kad gāzes krājumi lielā mērā tukšojas, un tas arī ir normāli šajā sezonā. Mums, protams, ir labā ziņa par kopējām sašķinātās gāzes cenām pasaules tirgos, kas ir zem 60. Un sliktā ziņa? Sliktā ziņa ir saistīta ar to, ka pagājušo gadu iepirktā gāze, kura vēl aizvien ir Inču kalnā, kas šobrīd tiek izmantota, ir pirkta par ļoti augstu cenu.
Un, diemžēl, ja mēs runājam par šo sezonu, tad šī cena, augstā cena pagājušā gadā ietekmēs arī mūsu gala rēķinus. Būs vēl jāmaksā. Tā ir sliktā ziņa. Pavisam īsi sarunas noslēgumā augstsprieguma tīkla un sadales tīkla tarifa, jaunais tarifa projekts. Ļoti daudz tāds šūpošanās ap to un protams, ažiotāžas. Es saprotu, ka pēc publiski pieejamās informācijas uz šodienu jūs ministrijai jāsagatavo likuma grozījumi, kas ir saistīti ar šo tarifu milzīgā kāpuma nepieļaušanu. Jā, šo likumprojektu Saima ir arī izskatījusi un atbalstījusi. Tas ir saistīts ar tā saucamā regulatīvā rēķina 23. Gadā noteikšana nulles vērtībā. Tas ir pietiekami komplicēts grāmatvedisks. Pavisam vienkāršos vārdos. Cik tad mēs maksāsim? Tas es kā iedzīvotājs, uzņēmējs kā uzņēmējs. Jā, un te bieži vien man pārmet, ka es eju detaļās, jo mēs zinām, ka ir apmēram 11 dažādi tarifu plāni. Tas ir atkarīgs no jūsu pieslēguma jaudas, tas ir atkarīgs no jūsu fāžu skaita un tas ir atkarīgs no tā, cik jūs patērējat elektroenerģiju. Visi šie faktori veido jūsu arī pieslēguma maksu, kuru var noteikt tikai tad, ja mēs ņemam konkrēto tarifa pozīciju, salīdzinot ar jūsu konkrēto mājsaimniecību un varam saprast, cik mēs maksājam. Jebkurā gadījumā mūsu uzdevums ir tik tiešām pie šī jaunā tarifa aprēķina, pavisam uzskatāmā veidā spēt izskaidrot to, kā veidojas tarifs un ko cik maksās un pie kuriem apstākļiem. To mēs arī nodrošināsim tuvākā laikā. Lai tiešām vairojas skaidrība, gaidīsim to arī tuvāko dienu laikā visticamāk vai nu, attiecīgā perioda laikā. Paldies par sarunu. Paldies. Paldies jums liels. Klimata un enerģētikas ministrs Raimonds Šķudars.